Tauriņu nakts Grebļu kalnā ir piedzīvojumiem bagāts notikums, kura gaitā dabas liegumā tūl Latvijas robežai interesenti un eksperti reizi gadā sanāk kopā un visas nakts garumā vēro nakts tauriņus. Teritorija pasienes pagastā aizņem vairāk nekā 200 hektārus, un no visiem šeit ekspedīcijās atklātajiem tauriņiem 80% ir aktīvi un barojas tieši naktī. Te ir tāda viena liela meža kore, iet pa vidu un abās pusēs ir ezeri. Un šeit tieši ir tie interesantie augi un biotopi, kādēļ arī ir atšķirīga tauriņu sugu sastāvs. Tā ka varētu būt vismaz 1500 sugas. Tās ir tiešām tās, kuras lido naktīs un kuras ir piereģistrētas. Šeit ir viena no retajām vietām, kur aug smiltāju esperseti un tādi sausi priežu meži, no vienas puses saules apspīdēti, kas ir ļoti pateicīgi tieši tauriņiem lidošanai un barošanās augu šeit pietiekami. Te lielūko tauriņu populācija Baltijas valstīs te ir tāda bagotība, un man gribētos, lai vītie cilvēki tu vairāk atklojiet. Bani, tu mūsās skolā, te uzskatamā veidā tu vari īpazīt, ieraudzīt. Te ir tāda unikāla izpieja raizi godā, cīmojoties Grebļa kulnā, izanot daudz ko jaunu atklot par tom brīnumainam lītam, kas atzarūdās mēsim te pat blokus. Tauriņu vērošana dabas liegumā Grebļu kalns notika jau 6. Gadu. Ja iepriekšējās reizēs lietus dēļ varēja ieraudzīt vien dažas no nakstauriņu sugām, šogad, pateicoties karstumam, daudzveidība bija krietni lielāka. Tie krāšņākie bija mainīgie sprīžmeši, redzējām tādi lielāki, dzeltenāki. Tādi ir raibi, āboliņa sprīžmetis, tad ir ievu raibs sprīžmetis, un tāda grupa kā zobspārņi. Un arī ļoti mazi taurinīši bija ievērojot tādu pāris milimetru lieli. Pasākums notiek pierobežas joslā, tāpēc apmeklētājiem obligāti nepieciešamas laikus pieteiktas un valsts robežsardzes apstiprinātas caurlaides. Ierasti interesentu skaits nav liels, taču viņi ierodas no visas Latvijas un pat ārzemēm. Vislielākā interese ir ģimenēm ar bērniem. Mēs vācāmies līgo lielāks, kuplāks skaits un domājam, kad mēs izmantosim izdevību apvienot un ierasties šeit un apskatīties, kā tas notiek dzīvē un dabā. Un kādi ir iespaidi? Forši. Ir ļoti, ļoti forši. Mēs atbraucām gan tas, kas ir šeit uzstādīts, ir skaisti un arī pasākums tālāk ir organizēts skaisti ar tēju un ugunskuru. Var aplūkot tos kukaiņus un var paskaidrot. Zinātājs. Ļoti interesanti ieteikt. Tradicionāli ir Kurzemē, Vidzemē, Sabrauc, Rēga, Jūrmala, piemēram, katru godu. Man prieks ir, ka ir Ludza, ka ir Ciblā, ka ir, no, ka ir Tivokī pogosta apliek. No to loki, laikam, mēs ir bijuši no Somijas. Arī Vocējs diezgan bijis. Daudz reizes ir bijis šeit tieši pasienē un tikai ne uz šo pasākumus. Būtu interesanti kopā ar ekspertiem dabūt zināt, kas te pa sūgas, vai ne? Sirdiet ir, ka klimāti ļoti piemērot un arī bioloģija ļoti piemērot. Tagad gribu redzēt ar savam acis un sirdiet. Visi draudzīgi ap 40 cilvēki šeit ir. Interesanti. Un šito man pirmoreiz redzēt. Protams, pie savā mājā. Lukturīte pa nakti arī var redzēt šī nakti taurinis. Par tauriņu dzīvesveidu un aizsardzību dažādi informatīvi pasākumi laiku pa laikam ir arī citviet Latvijā. Mums Ļaudonā šat tad notiek tauriņu naktis un bija ar putnu pētniekiem, entuziastiem. Tam mēs kopā rīkojam pasākumu Litenē, kur tika iepazīti ne tikai tauriņi, bet arī tie putni, kas naktīs lido un arī sikspārņi. Arī Grebļu kalnā līdz ar tauriņiem varēja iepazīt citus kukaiņus, gan ielūkoties dzīvnieku pasaulē. Tāpat eksperti aicina šovasar tauriņus pētīt arī mājās un mazdārziņos. Galvenais, lai audeklis ir pēc iespējas baltāks, bet lukturis vai spuldze ar zilganu spektru.